Vienkārši uzdevums, kā iekrāsot katrā rindā tikai maksimālo vērtību. Tad iekrāsam šeit šo šūnu, šo šūnu, šo šūnu un tā tālāk. Kā to var panākt? Izmantosim conditional formatting. Pirmā lietiņam iezīmēm apgabalu. Ejam uz conditional formatting, new rule un izvēlamies savu formulu. Formula izskatās ļoti vienkārši. Katra šūna noņem dolarzīmes. Katra šūna no šī apgabala ir vienāda ar maksimālo vērtību, bet tikai rindā. Lūk šādi. Kas vēl šeit ir būtiski, pareizi ielikt dolarzīmi šajā apgabalā. Mēs gribam, lai šis apgabals kustās pa rindām uz leju un uz augšu, bet nekustās pa kolonā, lai pa kreisi. Tāpēc atstājam dolarzīmes tikai pie burtiem, aizveram iekavu, lūk šādi. Kas notiksies? Mēs skatīsimies katru šūnu. Ja šūnas vērtība ir vienāda ar maksimālu šajā rindā, tad izmantojam formatējumu. Formatējums varētu būt šāds. Baltā krāsa, boldā. Ok. Ok. Un lūk, mūsu uzdevums ir izpildīts.